7. augusta vētras seku likvidācija izmaksās miljonus, un vairākas pašvaldības bez valsts atbalsta nevar iztikt, īpaši Dobeles novadā, kur postījumi bija visplašākie. Provizoriskās izmaksas apkopojusi Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, un kolēģis Dāvids Fredenfelds ir gatavs pastāstīt par šobrīd zināmo. Dāvids, sveiks, kas tad mums ir šobrīd zināms? Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji! Jāmin gan uzreiz, ka šie dati ir par 7. augusta vētru, un kā jau reportāžās esam vēstījuši, daudzām ēkām, kuras palika bez jumta un tā vietā ir plēve, visa mēneša garumā vismazākās Lietuvas turpina nodarīt postažu īpašumiem. Zināms, ka 7. augusta lielākā vai mazākā postažu nodarīta 12 pašvaldībās. Visi lielākie zaudējumi ir Dobeles novadā, kur vētras seku likvidācijai provizoriskie aprēķini rāda, ka nepieciešami 2,4 miljoni eiro. Kopā visā Latvijā vētras skāra vairāk nekā 2000 dzīvojamo ēku, cietušas arī pašvaldības ēkas un ceļu infrastruktūra. Visdārgākais īpašums, kurš būs jāatjauno, atrodas Tukuma novadā. Jaunpils pils atjaunošanas izmaksas pārsniegs 2 miljonus eiro. Un šī summa ir tikai par jumta atjaunošanu. Bojāt arī fasādu un izsisti logi. Šeit gan jāmin, ka vēl nav zināms, kādu summu sniegs apdrošinātāji. Tie gan norādīja, ka tā noteikti nebūs visa nepieciešamā summa. Pašlaik zināms, ka pašvaldības pašu spēkiem nevarēs sniegt visus zaudējumus, īpaši Dobeles novads, un tāpēc vismaz 5,3 miljonu eiro tiks piešķirti no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem kā līdzmaksājums. Pašreizējā vienošanās starp valdību un pašvaldībām nosaka, ka valsts līdzfinansējums būs vismaz 50%. Vairākām pašvaldībām gan tas tāpat nozīmē visas krājkasītes iztukšošanu vētras seku likvidēšanai. Tāpat arī ir pozīcijas, kur pagaidām nav vienošanās par valsts atbalstu, piemēram, nokritušo koku savākšanai. Vairākās pašvaldībās tiek krituši kapos un upēs, no kuriem tos savākšana ir sarežģīta un arī dārga. Iespējams, ka minētajos skaitļos vēl būs labojumi, jo informatīvais ziņojums šodien tika izņemts no valdības rītdienas darba kārtības. Pieminēšu arī, ka vēl nav zināms, kādu postu materiālā izteiksmē nodarīs lietas un vējuši visa mēneša garumā, kā arī Lielgraudu krusa, kas nesens pāršalca vēl citus novadus. Kolēģi!